Okay, arī mums kopā Bogots. Nu, ko sākām? Pirmā epizode Fallout Shelter aiziet Wastelands. Reāli mēs esam iekšā. Reāli, kas notiek? Atoms sprādziens. Visi cilvēki, kas grib palikt dzīvi, iet uz klintī dzīvot reāli. Kaut kas tam līdzīgs. Nu, ko? Labsim. Jā. Will give you a daily ratings, but okay. Tev un izstāsta, kas man spēlēsim tālāk, redzēsim, okay? Kā ar jums kopā, Bugas? Pas seniem laikiem esmu atpakaļ lēnītēm, atgriezīšos atpakaļ. Jā, nu ko, please stand by, high level developers, nu ko? Aiziet tā, sāk tā, okay, tā. Power generator, okay. Ļoti labi. Okay. Power generators. Tā. Ekurī cilvēki nāk, eku klints. Reāli atoms sprādziens. Nekas tur nav palicis. Gan jau kaut kāda radiācija apkārt. Nu ko? Cilvēki nāk iekšā. Tā. Kam pie valiņa dabūt? Okay, tad kur tu viņš? Lak. Viens, divi, trīs, četri, pieci, seši, septiņi. Viens. Ah, nu jā. Tāds strange. Viņam liels strange. Ok. Tad klik. Hold. Ok. Ok, tad. Slims palika. Un. Viņa arī. Ok. Pajabā, cik viņai liela. Tā reāli abas divas sūtamas turieni. Nu ko? Labs, nu tāda būs spēle. Varbūt. Opcions. Reāli, nu. Opcion, tā. Kas helpu nav dead vēlēs vai walking? The room will start produce. Reāli, jā. Tagad mēs sāksim. Ražot enerģiju priekš visa šitā. Pasākuma. Ok, double click on room. Ok. Rush button to open the rush menu. Ok. Rush button activate. Tā. Reāli, riktīgi bīzīs. Visi baigi sāk rūkāt. Aiziet. Accidents. 33%. Nu ko? Rage jar success of complete your first rush and complete caps. Ok, complete caps. Agility, ok. Tā, kuras? Ok, visus mēģināsim. Ok, ova. Paika, tā, un. Water treatment, ok. Water treatment šeit. Labi. Opa, dabūjām daudz viskādu resursus. Tā, opa, cilvēki nav. Nu, tā. Bet pagaidām. Bišķi, es teicu. Mūziku varbūt nē. Tur kaut kāds copyrights man piekasīsies. To mums nevajag. Nu, ko? Close. Neliela, jā, neliela skaņu vajag, nu. Tā. Labi. Tā, ko viņam ā? Bet es nopauzētu. Nē, bet man šeit nevajag. Special luck. Agility. Ok. Tā, lai šitā. Ok, skaidrs. Šitā ies. Taisīs ēst. Ok. Tā, kas šitā ir? Šitā arī. Lai iet es taisa. Ļoti labi. The right room. Ok. Tā, kas tā? Tā, šitais. Perceptions. Nekas īpaši. Nu, lai viņš. Ej, iet tā, viņš tur rūkā. Tā, šitais. Opa. Agility.
And perception. Ko perception nozīmē? Okay. Šits. Tā perceptions, nu, perception. Okay, perception lai iet tur, nu, okay. Tā. Visi cilvēki būs dabūti iekšā. Pārbaudām, pārbaudām. Vēl ierakstās, jā? Vēl labi. Tā. Tas tā kā būtu. Pā, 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 pā. Ai, kuri? Ok, viņa pati tiks tā reāli. Man jāvāc šitie visi. Helpful upgrade your production rooms, produce more resources, select auto, you can lower, higher, home upgrade room. No. Okay. Ah, šito upgrade dodajam, nu. Opa. Ple, varbūt vajadzēja būvēt te. Labi. Sākumā būs labi. Tā. Šitos varētu upgradeot. You don't have a cups. Vēl cups ir naudiņa. Šeit. Ok, tā. Tā, viss pa vietām. Tā, kas te ir? Dinner, plus viens. Kas tu bija? Plus viens. Nav neviens. Ok. Šitais. Medaļas. Claim. Ņemam naudiņu. Vēl izpildījām vienu achievement, vienu misiju, daily report, ok, evolution. Opa. Pusnē, pusmēlējis, ok. Tā. Kā perception, no labi, kur mēs viņu varam iebāzt? Čista. Reāli te mēs varam radīt bērnus, reāli radīt vairāk cilvēciņus. Ejam. Reāli, šis mērķis ar šito. Waters, ideāli, ļoti labi. Ļoti labi izdodas pagaidām, lieliski. 8 cilvēki, es saprotu, šis zobratiņš ir 8 cilvēki. Nu ko, nu šādi tā spēle izskatīsies. Okay. Tā. Upgrade water treatment. Cik mums naudiņas nepietiek. Level up. Opa. Uzaug līmenis ļoti labi. Tā, kas pie vēl notiek? Disco. Level. Ļoti labi. Ja runāsies, ko? Viņam jārunājas, vajadzēja. Turn steps up, build storage rooms, upgrade your existing storage room. Okay, tā. Storage rooms. Elevator. Power living quarters. Storage rooms. Water dinner. Power living quarters. Storage rooms. Now have. Vēl vajag. Okay, savācam šitos. Nenāk neviens. Pagaidām ne, ā, nē, tūlī nāks, ej, kuri, reāli, kad tas plusiņš, plus viens parādas, tad, reāli, kāds nāks, nu ko? Special, Terry Jenkins, ko viņš māk? Labi, ieliekam viņam. Te, mīnus viens. Labi, lai ies viņš tur redzis. Living card. Okay. Pats vajadzēja šito istabu te. Blin. Varbūt tā arī darām. Tā, power. Power generation.
nation need to destroy a little bit. Naudiņa vai blē. O, vēl viens. Nu tā, kur lai es viņu bāžu un labi, ka viņi te. Pā, ko es te apgreidoju? Šitos, nu labi, sīn nejaucam nos. Uzbūvēsim vēlā. Okay. Ka viņš neiet iekšā. Ah, okay. Labi, iet te, lai viņš. Nu, kur pie vēlā? Labi, ej te tad. Vēl vajag naudiņu. Paga, nu ko es varu uzbūvēt? Uzbūvēt. Te ko? Nevajadzēja apgreidot šo istabu. Sasodīts jau pašā sākumā. Kļūdas iztaisīja. Reāli vajadzēja te. Tas varētu baigi. Viņa var, ja būvēja klāt, tad labāk izskatās. Reāli labāk. Nu, labi. Tā. Ko viņa māk? Viss kaut kas viņai ir. Opā, level. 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 Ai, rukā, rukā, rukā. Tis. Jā. Two or three same type of room next to each other match of the room. Okay. Naudiņa, manī naudiņa. Okay. Naudiņa. Du-du-du-dum. Kas tagad ir notiek? Kā paskatāmies? Viss tā darbojas? Darbojas ideāli. Destroy rock. Okay. Vēl nevajag mums neko iznīcināt. Mums vajag naudiņu tagad. Waiting. What the... Ah. Nē. Nē, bija labi. Kas te neizsanāk, kā gribas. Ja šito, tiks pa nevienam. Ej, tu nos naudu. Kāpēc nenāk nauda tā? Tur ir divi cilvēki ārā, tu viņi tur. Kolek. Nav tā. Ūdens. Reāli gaidam ūdeni. Jā, pilns storage room. Reāli mums ir uzbūvēt. Pats dzirdu pats sevi austiņās. Čakarē prātu tā. Okay, ēdamais. Tas ir pils gandrīz. Jā, vēl trešais tā. Kas šis tāds? Strange lock. Tā, kurus ir mīnus viens. Tas nulle. Lai viņš paliek, lai viņi tur sēž tur. Tā.
fuck. Tev vēl par naudu var pirkt, ok. Tā. Trīs cilvēki vēl gaida ārā. Nolādēs, divi vispār nekā nedarā. Ok. 120. Nauda nenāk. Tā, ok. Šitā. Rush. Pamēģinām. Jī, ļoti labi. Ļoti labi. Opa, es dabūju kaut ko. Kaut kas labs. Skatāmies, skatāmies. Oh, look here. Nu, dvai. Kas tur būs? Trīs kartas. Aiziet pirmā. Big gun. Ļoti labi. Bibi. Naudiņi. Ļoti labi. Un, wow, trešs. Powers. Sega. Ok. Katrin Hicks. Wow. Wow. Ok. Labi. Taisam reāli savu. Savu. Opā, kurī. Tā. Paņem šitam uztaisīt rašu. Sanāks šitā arī. Ļoti labi, ļoti labi. Šitā sanāks rašu. Sanāks nes. Jē, ļoti labi. Tā. Tā. Tā, power generation dinner. Water treatment. Build. Tā. Šitas vādara, jā, tieši tā. Tā, kurš te trukās tagad, jā? Tā, jā. Ah, ko man tur vajag? Ok, labi, šitā. Living quarters. Vā. Ļoti labi. Šito vai? Plus 10. Bļa. Labi, šito ar sūtam. Šitā baigā aktīvā. Šito dē. 2. Ok, room unlock. Tā, kurš tam man te? Kura man room unlock? Storage room, ļoti labi. 300 naudiņas, nav, nav tik daudz naudiņas, vēl pagaidām. Nolē. Labi. Tā, yes, spiežu ras. 34, rush. 43, rush. 43, rush. Davai, aktivēj. 34% accidents. Viss kārtībā nav accidenta naudiņa. Complete. Skatāmies. Opa, unlock here. Aiziet. Tā. Nauda. Ūdens. Lever action rifle. Labi. Dieva kārts. What the fuck is that? Military circle. Circuit board. Opa. Tā pigā naudiņas. Tā. Ok, no. Neko mēs nepirksim šajā. Šajā spēlē mēs neko nepirksim. Tā. Storage room uztaisam. Te. Pak tā vajag darbinieks. Nolādēts. Close.
How about this call? Dee. Opa. Koga da sega, nauda. Radway. Ride armor, Rodlab. Nauda, fucking hell. Da. Kurš man... Rodlab, es zinu. Are you booking the folder because I'm checking you out? Okay, skaidrs. Turbus actions. Tā. Tā, junk, weapons. Ok, bet ko es varu darīt? Ok. Nu. Nē. Kā es varu? Opa, drīz būs bēbis. Tā. Ūdens, ļoti labi. Tā. Kā es varu iedot tos ieroči? Piemēram, ok, šitā. Nē, ar vislielāko poveru. Kur tas gangsters? Nav povera. Šitam, jā. Tieši tā. Šits pagaidām viss spēcīgākais. Ok, ļoti labi tā. Šitam arī iedosim šitā. Tad kas vēl tagad ir palicis? Rider armor, šis būs riders. Ok. Suns. Nav suņa. Ok, tā. O, disko. Akal. Šis tik taisa. Šitā neviens nerunā. Tāpā. Vajag vēl cilvēciņas. Tā, kas te notiek? Šitā. Claim. Ļoti labi. Tā. Okay. Tā, your phone is steady supply for Vuba, that probably if you don't know from here. Okay. Ah. Ei, tā, taisam vēl. Taisam dineru. Ok. Dineru powers pilns. Ok, divi bēbi būs. Ļoti labi. Next one, tā. Okay. Tā, ko es vēl varu uzbūvēt? Endurance. Hold. Okay. Wing quarters. Ļoti labi. Tā. Blē, vajadzēja. Nu labi. Varbūt nākošais. Tā, vajag dineru. Ā, nē, vajag cilvēks tur. Lai viņas iet rukā. Ne? Tieši tā. Staigā te.
Ideál. Sasuadista. Rush. A ne, tu li nekad rush, ne, 4, 3, 2, 1, gadavs. Ova, disco. Piecim naudītas, mērķis trīpārādītas. Davē. Mērķis nav akal naudītas. Tā, kas te notiek? 2 minūtes. Nolādēts. Kurš ir tā staigā visu laiku? Nu, ladēts. Tā. Storage. Low food supply, nolādēts. Davai rukā. 1 minūte. 1 minūte. Pēc 1 minūtes būs ēdiens. Ok. Vienu minūtu, 9, 8, 7, 6, 5, 4, teici, tur jau sarkans palika. Nu, lādē, es pats sevi dzirdu. Obā, nu, ir. Rush. Sanāks rush. 34, davai aktivēt rush. Sanāca, ej, nos, dod labi. Tā, powers pilns. Tens, divu disko. Making disko, tā. Ok. Oho. Baigi daudz vajag īstenībā. Level 3. Upgrade.
Okay. D power. Power, power. Call it done attack. Rush. Un okay, 16, 15, 14, 13, 12. Reku tur tā līnija baigi tālu, nesaprotu kādēļ. Ok, 5, 4, 3, 2, 1. Ovā. Powers ir atjaunots. Uzspiež rush, aktivēt. Ļoti labi. Nevajadzēja nemaz. Disko. Septiņi, seši, pieci, četri, trīs, divi, viens, vaters. Level up. Ko viņi tur taisēs, vai viņi ēd? Tā. Varēs kūs taisīt. Tā. Ok, disaster occur when rush fails, not doing any rule. Ebre. Davai palīdzi. Viņam ir šaujamais. Šaujamais. Ļoti labi, ļoti labi, ļoti labi. Tu brāļ nevar nošaut. Sūda vabola. Jā. Ļoti labi. Tā. Tie vēl joprojām disko. Tā. Tā. Ēdamais simbet nav. Poveru, vajag vairāk poveru. Te būs storage rooms. Level up. Naudu, arī tagad vajag naudu. Power generation. Tad, nu, te tad uztaisīs. Kas tu notiek? Disko? Ah, viss kārtībā. Ok. Ok, tā. Tos arī varēs tur arī sūtīt. Nu labi. Pavērts ir. O, labā, iet rūkāt. Ok. Ļoti labi. Two minutes rush. Nope. Tā, kurš tu mums ir? Level 7. Ble. Five. What? Kas tas ir?
Ah. Okay, Skyler. At bakalım. Ya. Turbi ise ya da tamam. Walter, ne oldu be? Rush. Sana ne? Tris Tris Sanax. Oh fuck that. Oh, ne oldu? Struck us one balls. Big no bubble. Experience. Nice nuts rush. Bedi, what the fuck, kastan oldu ki? Vay sağ krukat. Vispār paliksim bez ūdens. Pover, ir aizgājām. Es priecīgi. Nu, pamēģinu vēl. Aktivē. Oh, fuck that shit. Room on fire, new box. Perception, ah, tas ir vajadzīgs. Jei. Okay, rukā. Okay, save your photo. Photo. Tā, kas te ir? Karte. Okay. Tur man neliešu vēl iekšā. Te vajag 100 ūdeņus. Nolādēts. 10 vēl vajadzīgi. Okay. Nope. Te. Nope. Autifs. Nu man vienīgi var šis. Jā. Blē, davai. Cik šitiem vēl atlika? 22, nolādēts. Fist. Da uztaisīs rašu tur. Opa. Da uztaisīs rašu. 36 nukas. Fuck. Jā, nu ir vāks. Experience. Tur. 12, 11, 10, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pavērs ir apakaļ.
Stop. Level up. Ir beidzot 100 āmen. Complete 5 naudiņas. Ļoti labi. Gaidam, gaidam, gaidam. Ko mēs gaidam? Pagadā. Tas mums ir tā. Missions, tā. Sell one web. Nevajag man. Es negribu sell. Of one devil to the 100%. Kāpēc? Kas vēl? Gum correction. Nevis kādībā. Tā pagad. Paskatāmies. Tur viss darbojas? Darbojas. Ļoti labi, ļoti labi. Tā. Uzbūvēt. Pilnīgi neko nevaram. Storage. Water. Medbar. Atkal povera nav. Cik tā? 2 minūtes. Cik tā? 26 sekundes. Tūlīt būs. Tum, bam, bam, bam. Jau, kaut kas izrubījās. Tūlīt būs. 10, 5, 4, 3, 2, 1. Un powers ir apakaļ. Varbūt ar šito istabu pārāk ātri pārsteidzos, tādēļ tik ilgi jāgaida. Nu neko. Šits man ir viens šitais. No, ok. Sorry, bet... Nes... Kas tur viņu noņem? Varība. Kā es varu noņemt to mēslu un sēlot to pem. Nav. Tur nav viņa. Tur nav. Nav. Autif. Davai. Sell. I wanna sell you. Nav nejaus. Divi. Man ir divi. Autipi. Jē. Kā pie vēl es varu jau pārdot. Pizdā.
Oh, he's got. Junk. Power, so is it storage, outives, junk. Okay. No, that's castor in no one. No. Oh, okay. Tad man ir autis. Cell. Okay. Done. Mission complete. Boom. Yes, complete. Ļoti labi. 25 naudiņas. Ļoti labi. Ūdens. Nākamā misija. Collect 100 powers. Sand Van Dweller on Venz Wasteland. Ko tur tajā Wastelandā var darīt? Pagaid tā. Davai. Tu. Tevi mēs sūtīsim uz Wastelandu. Vēl vien. Okay. One goal. Abas divas. Vai viena, jā, vai tikai. Nē. Ok. Nē. Viss. Tad tevi. Šitā. Aiziet. Tu taisi poveru. Davai. Sen vod, ok. Tā, visu viņš iznīcinās. Nē, vai arī viss ir iznīcināts. Ok. Ko pie vēl viņš te darā? Pizdo. Davai, tā. Kas te notiek? Rush. Nope. Rush. Jā. Level 8. No, sniegti. Tā kā viņi tur iet. Vē. Vai viņš. Es viņu aizsūtīju? Jā, aizsūtīju. Jā, es ir. Ļoti labi. Mīs šitie misijas, šitā. Sims power, collect 50 food. In the Wasteland. Kādā veidā es tik daudz naudiņas varu dabūt tajā Wastelandā. Tā. Ok. Water. Agility. Power. Ok, power. Bet tā kā fail. Nolādēts, tur var tikai. Nu labi. Blin. Es gribu uzbūvēt.
nebija tik viens. Neko. Nevar pārvietot ko. Kā viņi tur iet? Ok. Opa, also found. 25, much farther. Kā, bet es tik viņam iedevu. Labi, neveidzies. What the fuck? Found a terrifying young guy. Charge instincts, I'm lunch. That is too experience, so lot lab. Kas vēl, kas vēl, kas vēl, kas vēl, nu viņš novāc. Viņi. Ok. Collect food, foods arī pietiek. Tā. Ok. 25x tā. Supply catch inside. Kas tur iekšā? Kas tur tajā supply catchā iekšā? I think it was a hotel apartment complex. Ok. Next. Stories? Upgrade 50. Okay, over. I kill it. Blood fly and explode into 2000 pieces. Disgusting. And it 20. Okay. Ooh, that's level up. Tā. Ok. Rush. Rush. Nope. Rush. Davai rush. Ļoti labi. Tā. Ah, fucking hell. Lai viņi tur ir.
Okay. Да. Пусть зипс новая здесь. Love. Mission complete. Tā kā viņi tur iet. Cības ir. Viņš tik dabūja experience. Kurš otru. Neko mēs tur nedabījām. Nē. Okay. Treatment. Nu ko, pagatā elevators 175, es varu šitā vienu elevatoru, tas varu sākt būvēt. Ā, nē, mūs vēlāk. Akal, blē, tur viens, tur viens. Okay. Okay, tā, collect it with outif. O, opa. Un vispirms jādabūja outifs, tā. Okay, tā, paga. Opa, ideā, nav. Kur ir outifs? Nav. Level 4. Tā. Okay. Nelabsī, šodien beigsim ar jums kopā bija bugats. Nu vo, šitā apmēram izskatās šī spēle. Rek, tas čuvaks aizgāja, izgāja ārā. Tiksimies nākošais. Atā.